Eiropas parlamenta vēlēšanas Latvijā ir noslēgušās ar līdzīgu balsotāju aktivitāti kā iepriekšējās reizēs, proti pie urnām devās 33,77% no balsstiesīgajiem pilsoņiem. Un kā jau minējām, izskan arī pirmā vēl neoficiālā informācija par vēlēšanu iespējamo rezultātu. Mūsu rīcībā esošie dati liecina, ka līderos ir jaunās vienotības un nacionālās apvienības saraksts, bet par to, kas līdz šim ir zināms, turpmākajās minūtēs runāsim ar politologu uzņēmuma Mediju tilts līdzīpašnieku Filipu Rajevski. Labrīt. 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 Nu jā, tad vēlēšanas pie mums Latvijā ir noslēgušās, oficiālajā rezultāti gan vēl nav zināmi, bet tas mums netraucē parunāt par to, kā tad ir aizvadīts šis laiks, gatavojoties vēlēšanām. Kā jūs tās vērtējat? Tas ir bijis tāds gluts ceļš vai tomēr grumbuļaināks, jo ir izskanējušas arī dažādas versijas, arī pie mums vakar arī panorāmā šeit komentē par to, ka nu, varbūt ka profesionālākas ir bijušas gan no kandidātu, gan arī no vēlētāju puses. Varētu piekrist, jā, ka bija profesionāls tās vēlēšanas, jo tās kampaņas visas viņas bija sastruktūrētas tā kā pēc grāmatas. Viss notika tā kā pēc grāmatas. Bija normāla mediju klātesamība, bija normālas reklāmas kampaņas, atbilstoši, protams, tiem ierobežojumiem, kāda ir. No, televīzija ir aizliegts lietot, to aizvieto internets. Bija diezgan plaši redzamas vides reklāmas kampaņas partijām. Vismaz Rīgā to varēja redzēt. Viņas bija tādas, ka tu ej un ir jā. Nu, ir sajūta, ka vēlēšanas nāk, jo partijas sevi reklamē. Es domāju, ka tas ir lielā mērā arī valsts naudas esamība politisko partiju makos, kas ļauj viņam plašāk atvēzēties un patērēt to naudu, lai parādītu sevi. Aktivitāte, nu tas ir tas cipars, dati konkrētie, vienīgie, par kuriem mēs jau cieti varam runāt, nu, lai gan tur vēl, kā mēs dzirdējām no Kristīnas Saulītes, vēl pēdējie iecirkņi tiek skaitīti, vēl šādas tādas izmaiņas var būt ļoti, ļoti minimāls. 33,77% balsstiesīgo, nu, izskan, ka arī no pašiem politiķiem vakar tai skaitā, tad kā neizpratni, kā tā? Gaidījām tomēr vairāk? Vai īsti nebija pamata? Nu, man šķiet, ka negaidījām gan vairāk. Ne. Bija kaut kāds, bija mītisks stāsts par Rīgas klaiņoju, ka būšo 40, bet es tā kā nevienu mirkli neesmu dzirdējis tad, nu, kaut kādās sarunās neoficiālās, es, nu, vienkārši aprunājoties ar cilvēkiem, uzdodot jautājumu, nu, kāda ir sajūta. Nu, praktiski tā kā ir sajūta, bijusi tāds arī ir apmēram ar 30-35, jo zem 30 tas būtu graujoši slikti, virs 35 tas būtu ļoti interesanti, kas ir tik ļoti radījis to uzplaiksnījumu. Viņš ir apmēram tajā koridorā, vismaz, ko es, nu, varbūt tas nav reprezentatīvi, bet tos, ko es ar cilvēkiem esmu runājis, kas interesējas par politiku, tā sajūta visiem ir apmēram arī nu, realizējušas. Nu, runa jau bija par to, ka uzplaikstījumi var radīt šī Eiropas drošības situācija, kara situācija Ukrainā un tā aktivizēt. Šeit jau mēs neredzam to demografiju, jo nu, es atļaušos izteikt hipotēzi, bet mani sajūta un arī redzot rezultātus par reģioniem, ka Krievu valodā runā jo šie nav atnākuši uz vēlēšanām, bet savukārt latvieši ir nokompensējuši to apjomu un to mēs redzam arī reģionāli, kā sadalās tās balsts, paskatījies Vidzeme 44%, zem Vidzemes ir visa pierīga, Mārupes, Babītes, viss, nu tie, nu tad diezgan tipiski latviski reģioni un Piejūra visu, nu protams, tur ir daļa Rīgas arī. Kas brauc, tā teikt, baudīt vasaru, bet es domāju, ka tomēr var izvirzīt hipotēzi, ka demogrāfiski tie ir pēc piederības valodas grupai ir bijusi kaut kāda diezgan liela deformācija. Par rezultātiem runājot, līdz kuriem gan mums, protams, ir vēl diezgan jāpaciešas, bet kurus ārkārtīgi ļoti visi gaida. Jūsuprāt, vai būs kādi pārsteigumi sagaidāmi un atgādināšu, ka mūsu neoficiālā informācija mūsu rīcībā esošā liecina, ka līderos ir partija apvienība jaunā vienotība un nacionālā apvienība? Nu, jā, nu, socioloģija jau sen rādīja, ka viņi ir līderos abi, un tur vairāk ir interesanti skatīties, kam būs divi, kam viens, kas notiksies ar Krišānu Kariņu, kas būs otrais numurs, ja būs divi mandāti nacionālai apvienībai. Tur tāds sīkas nianses var būt, bet kopumā es nedomāju, ka tas ir baigais brīnums.
Bet tas, kas ir interesantāk, ir tas otrs gals, kas ir tuvāk 5%. Tur var būt visvisādi brīnumi, tīpaši, ja, piemēram, ir šī hipotēze par to, ka krievu valodā runājošie nav atnākuši, tad tur mēs varam redzēt visvisādas interesantas pavērsienas, kas ir ievēlēts, kas nav ievēlēts ap tiešā 5% barjeru. Bet kā Saeimas vēlēšanās ir ļoti būtiski, lai nav tāda smalka saskaldītība, grūti veidot koalīciju, ir daudz spēku pa mazām porcijām, kā mēs zinām, tas vienmēr atkal ir atsevišķs matemātikas gadījums. Kā ir šajā gadījumā? Vai no tāda, nu te gan neviens arī nelēs, ka kādai partijai varētu būt, nezinu, visi 9 vai, vai 5, 4 sadalījums. Vai šajā gadījumā šis 1-1-1-1-1 tā pa vienam deputātam no dažādiem politiskiem spēkiem, tas kaut ko Latvijai maina, dara labu, sliktu, nekādu koalīciju savstarpēji jau viņiem nav jāveido, kā tas savā grupā darboties? Es domāju, ka šis tas gadījums, kur var absolūti neitrāli noskatīties, vai, ir, vai katram pa vienam, vai kādam divi un pāriem pa vienam, tam nav tāda liela nozīme, jo es tā kā neatceros, ka būtu ļoti jaudīga sadarbība iekšēji nu, atbilstoši tam, kā cilvēki ir ievēlēti pēc valsts, nevis pēc politiskās grupas piedarības. Parasti jau politisko grupu piedarība ir tā, kas nosaka uzvedību, nevis valsts piedarību, bet nu, akal no otras puses, nu, ja mēs skatāmies, tāda Ždanoks esamība, kura tiešām konsekventi balsoja pretī kopējai parlamentu nostājai un nu, viņi iezīmējās kā Latvijas pārstāvs, kurš ir ļoti prokremlisks. Protams, tāda cilvēka esamība neko labu nenes mums, bet nu, tas jau tāds vairāk emocionāls moments. Par Eiro komisāra nomināciju runājot, kāds jūsprāt būs šis process vai tas būs tieši atkarīgs no rezultāta, jo mēs arī jau ziņojām vakar koalīcijā esošie politiķi nu, vairījās sniegt atbildi par to, ko viņi redzētu kā nominantu. Jā, nu tas ir interesants moments. Viens ir tas jautājums par to, kas būs populārākais šo vēlēšanu politiķis. Nu, uz to, es domāju, ļoti arī orientējās Valdis Dombrovskis, lai viņš varētu parādīt, ka viņam ir mandāts sabiedrības un ka viņam pienākās. Tas tāds papildus arguments, kaut gan tam nav tāda liela nozīme, bet tas ir papildus arguments iekšpolitiski. Un es domāju, ka tā lielā lieta ir priešām iekšpolitiskā situācija, jo nevar teikt, ka valdība ir ļoti stabila. Nu, nav, nu, tai valdībai tās balsis kūstajā parlamentā, un es domāju, ka tiek ļoti noturēta valdības krīze līdz vēlēšanām. Es domāju, ka pēc vēlēšanām ir gaidāmas pārmaiņas valdībā. Nu, valdība šādu sastāva šādu nepietiekamu balsu skaitu parlamentā nav spējīgi iet uz budžeta procesu. Nu, tad nebūsim naivi. Un šādā situācijā ir nepieciešams stiprināt to valdību, ja veik kaut kādas rotācijas, lai būtu normāli balsu skaits, lai var nākošā gada budžeta, kurš nebūs viegls, izdzīt cauri parlamentam rudenī. Tā kā es domāju, ka parlamenta valdības un koalīcijas maiņa arī būs tā, kas ietekmēs arī, protams, komisāru, jo jautājums ir, kurš tad virzīs, jo komisāri jau neizvirs tagad jūnijā un jūlijā. Tas komisārs būs aktuāls tad, kad tiks komisijas priekšsēdētājs izvirzīts, un tad sāksies šīs sarunas par komisāriem un personībām, kas varētu būt komisāri, un tas jau ir tā kā augusts, un tad, ja mēs runājam par augustu, tas ir tāds mēnesis, kurš Latvijai diezgan ierasts ir politisko perturbāciju mēnesis. Visi būs, tā teikt, sakrājuši spēks atvaļinājumos, un jauna spēku metīsies politiskā katla, tā teikt, putras vārīšanā. Tas tā vincentēs no jūsu puses. Bet tad es pareizi saprotu, ja mēs ar dažādām iespējām tā paspēlējamies, ka faktiski ir iespējams, ka neviens no de facto ievēlētajiem Eiropas parlamentā deputātiem tad varētu arī netikt virzīts komisāru amatam, bet tas varētu būt nu, šo pašu, jūs minēto koalīcijas pārbīžu rezultātā kāds cits uz Eiropas parlamentu nemaz nekandidējis cilvēks. Ja? Absolūti mierīgi, tas tā var būt. Premjeram ir tiesības virzīt, tam jābūt ir pieredzējušam politiķim, kurš nu, saprot, ko nozīmē politika augstākajā līmenī, bet viņam nav jābūt obligāti mandātam. Lielākā daļa komisāru nemaz viņiem nav mandātu. Ursula von der Leyen, man liekas, viņa nav mandāta, bet nu, var taču vadīt. Tas nozīmē, ka nu, atkarīgs no tā, kurš ir premjers un kurš ir virzāmais, jo faktiski tas premjera uzdevums. Šis var būt arī kaut kāda koalīcijas pārbīžu rezultāta darījums, kurš ir premjers un kurš ir komisārs, jo tas ir ļoti labs amats, ko uzlikt, tā teikt, uz darījumu galdu. Tātad dažādas rokādas vēl ir iespējams. Es pat domāju, ļoti, ļoti iespējams. Par jūsu pieminēto von der Leyenu, vai jūsuprāt, viņa turpinās ieņemt komisāras priekšsēdētāja amatu?
Tas ir grūts jautājums. Es domāju, ka tas gan būs atkarīgs no lielajiem rezultātiem, kuras tad grupas būs tās, kuras jo pa viņu balso Eiropas parlaments. Un šajā gadījumā, kas viņu virzīs? Ja viss tā kā ir prognozēts, tas tam ir ļoti liela iespēja, bet es domāju, ka tur jāredz rezultātus, lai varētu pateikt to. Un pēdējā lieta, kas varbūt vairāk tā tiešām iznāk zīlējot, jo, kā jau ziņojām, daudzās valstīs, pat 21. šodien arī vēl vēlēšanas notiek, un rezultāti būs, zinām, tikai pusnaktī, bet Eiropas parlamenta sastāva vai tā līdz šim virzītā politiskā kursa izmaiņas, jūs ieskatā varētu būt kādas manāmas sajūtamas? Izmaiņas, domāju, jā. Es domāju, ne, tad es saprotu, par to, tā kā ideoloģiskais fons varētu pamainīties. Grūti pateikt, it kā jau jā, bet atkal to visu skūliņus met tie rezultāti tādēļ, ka lielākā daļā valstu ir diezgan augsta, diezgan zema līdzdalība. Un tā ir tā lielā problēma, kas ļoti ietekmē vēlēšanu rezultātus un padara viņus neprognozējumus. Ja būtu runa par kaut kādiem 50% līmeni līdzdalību vidēji Eiropā, tad tā prognoze varētu būt daudz precīzāk. Tā kā līdzdalība ir mazāka, tad tur var būt visādi brīnumi, jo tev, lai pārkāptu to procentu līmeni, barjeras līmeni, tev vajag mazāk balsu. Tas ir tīri matemātikas, un ja tu vari vieglāk samobilizēt, ja tev ir tādi disciplinētie vēlētāji. It kā jau varētu būt drusku kustība pa labi, bet cik lielā mērā to ir ļoti grūti pateikt, jo tas arī ir atkarīgs no tām personībām, kas tiek ievēlēti. Nu, kaut ko no šī visa mums arī atklās pusnakts. Droši vien mēs gaidīsim. Paldies par sarunu šajā rītā, par komentāru un ekspertīzi. Tas bija Filips Rajevskis, politologs un arī mediju tilta līdzīpašnieks. Runājam par to, kas ir līdz šim zināms un kādas tad strāvas iezīmēs arī Eiropas komisāra virzīšanas procesu, kas gaidāms vēlāk, iespējams jau vasaras otrajā pusē.